Labrīt, 8:26 minūtes, un mēs esam atpakaļ tieši šodien, 29. novembrī, klajā nāk etno mūzikas albums Izmeklētas meldijas un tādā garā. Un šajā albumā klausām 17 izmeklētu, gan mazāk dzirdētu, gan arī tautā iemīļotu melodiju izlasi. Jā, šo albumu ir ieskaņojusi ģimeņas folkloras kopa Garataka, kas pagājušā gadā svinēja apaļu, 10. Gadu jubilēja, bet šorīt pie mūsu viesos ir Garatakas vadītāja Asna Trancāna un vēl kuplis pulks mūziķu un dejotāja arī, to mēs noteikti redzēsim vēlāk. Labrīt visiem! Labrīt! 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 Tiešām prieks redzēt, bet saprotu, ka tā tomēr ir tikai maza daļiņa no Garatakas, vai ne? Tieši, jā, mēs esam mazais sastāvs tikai šorīt. Oho, mazais sastāvs, un cik liels ir lielais sastāvs un pilnais? Jā, mums īpaši ražīgi esam uz 10 gadi un pēc tam sapulcējušies tevi 50 dalībnieki esam Garatakā un tiešām ir vairākās paudzēs, pavisam maziņie, viengadnieki, divgadnieki un tad ir jauniešu pulciņš arī un, protams, arī Kur jūs vecāki. Mēģināt 50 cilvēku kopā? Kur jums nu, mums ir brīnišķīgas talpas, ko jums dod ritums. Ir. Jā, jā. Kā jau mēs pieteicām sarunas sākumā, šodien iznāk etno mūzikas albums, Izmeklētas meldijas un tādā garā. Kas raksturo šīs 16 melodijas, šīs kompozīcijas? 17. Jā. Es šodien pārsakos ar cipriem 17. Jā. Nu, pirmām kārtām šīs te melodijas tik tiešām ir tādas, kas raksturo mūsu pašas, mūsu tādu dzīvesprieku, humoru, arī pats nosaukums ir ar tādu humoru pieskaņu. Tā kā, jā, mēs centāmies, lai tas tiešām raksturo mūsu vislabāk, bet principā tā ir tāda, es teiktu, nostaļģija par pagājušo gadsimtu, par lauku dzīvi, arī par pilsētas ballēm, un arī šodien mēs nospēlēsim vienu tādu meldiju, kas, jā, kādās lauku vai pilsētas ballēs ir skanējusi pagājušajā gadsimtā, un cilvēki ir šībrējuši pie šīs No manas puses kompliments jums, kā jūs izskatāties šorīt. Tas ir brīnišķīgi tiešām un tas, ko Asna teica, bet vai tas nozīmē, ka šī balles spēlēšana notiks arī tad turpmāk, teiksim, būs šāda arī koncertdzīve iecerēta šobrīd? Nu? Jāsaka tā. Nu, kā tad ir? Tā. Bieži mūs nevar sastapt uz skatuvēm, bet mums ir tādi ļoti īpaši koncerti, un arī mēs nākamā gada martā mēs rīkosim Garatakas lielu koncertu, kurā tad, jā, būs gan balles, dejas, gan arī lauku dziesmas un tā dzīve. Tur vajadzēs ne tikai lielu mēģinājumu tā, bet arī lielu skatuvi un lielu skatītāju. Jā, mēs klēsim, kur tad Rīgā ir tā. Jā, bet ja jūs neesat bieži redzams, nozīmē, ka jūs esat unikāli. Un tas ir tas ārkārtīgi skaistais, ko mēs noteikti varam secināt pēc šī rīta sarunas. Bet šobrīd gan mēs dosimies. Tu gribēji Jā, man viens vēl maziņš jautājums. Es sapratu, ka ne tikai latviešu valodā jums albumā melodijas, vai ne? Jā, ļoti labs jautājums. Mums ir arī latgaliešu valodā, bet pats galvenais mums ir arī viena dziesma ukraiņu valodā, jo mums viens dejotājs, viens šīvarētājs, atšīvarējs no Ukraiņas. Ir, tā kā, jā, mēs ļoti lepojamies, viņš brīnišķīgi dzied, tā kā tiešām skaistas tiesas. Brīnišķīgi, mēs esam gatavi šī priekšlikumam. Lai skan. Nu tad lai skan šī arī, 1, 2, 3, 4.